baudīt ne tikai dabu, bet arī gaisu, staigāšanu pa lidmašīnu spārnu. Arī tādi mēdz būt cilvēku sapņi, un tieši šādu savu mērķi izdevies īstenot Andrim Daubergam. Jā, pēc vairāku gadu meklējumiem viņam beidzot izdevies atrast iespēju, kā doties ekstrēmajā gaisa pastaigā, un par to plašāk Dāvids Freidenfelds. Lai kļūtu par lidmašīnas spārnu staigātāju, nav gadiem jāmācās par pilotu vai jākārto kādi īpaši pārbaudījumi, bet nedaudz trakam gan ir jābūt. Tā par savu pieredzi stāsta Andris. Uzkāpt uz lidmašīnas esot 2 km augstumā virs zemes, viņš vēlējās jau sen, bet vienīgā vieta, kur to var realizēt, ir Amerika. Viņam uzreiz pateica, ka es esmu pirmais latviečs, kurš viņa kompānijā to būs darījis pēdējo 30 gadu laikā. Tad es varētu būt pirmais latvietis spārnu staigātājs. Oficiāls to pierādīt nevaru, ja kāds var darīt iepriekš, tad, protams, es neesmu pirmais latvietis, bet viens. Bailes un satraukuma nebija, bet tomēr, izkapjot no kabīnes un rāpjoties uz spārnu, viņu pie lidmašīnas turēja tikai viena alpīnismam paredzēta siksna. Atklāti sakot, mums pat nemācīja, kas notik brīdī, ja kaut kas paslīdēja, un sanāk tā, ka es skatājos, ka es kriķī pie tās lidmašīnas. Mums pat nemācīja, kas tajā brīdī ir jādara, jo tāds moments vienkārši netiks notik. Iesprādzēju to signālu, un tagad es devu signālu tikai tajā brīdī. Es vēl ieraudzīju, kad es esmu uzkāpis. Andris ir automatizācijas inženieris. Pašlaik strādā Amerikas Savienotajās valstīs. Viņš gan vēlētos padzīvot arī vietās, kur vēl neviens nav dzīvojis. Man sapnis, es domāju, ir, protams, aizlidot uz mēnesi, varbūt padzīvot uz Marsa. Arī tā kā mana profesija varētu to kādu dienu darīt. Pašlaik viņš plāno kādā brīdī atgriezties un dzīvot Latvijā, ja vien neradīsies iespēdoties ceļā uz citu planētu. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.